Renovētas telpas, jaunākā medicīniska aparatūra un zinošs personāls. Tie ir faktori, ko lielākoties nosauc pacienti, kuri par savu ārstniecības un aprūpes vietu izvēlas tieši Madonu, kur neraugoties uz visai drūmo skatu medicīnas jomā kopumā, uz dzīvi raugās visnotaļ pozitīvi. Lai arī cik grūti nebūtu, tomēr ir pagājušajā gadā bija atrasts šis finansējuma pieaugums veselības aprūpē ap 200 miljonu. Daļa no tā bija atvēlēta tieši ārstniecības personāla algu pieaugumam. Tas izdevās arī mums saglabāt līdzšinējā līmenī visus pakalpojumus, gan profilu, gan arī apjoma ziņā. Kādzīs stuburs apgūstot Eiropas Savienības fondus ar novada pašvaldības un privātu uzņēmēju atbalstu, pēdējo gadu laikā slimnīca modernizējusies un attīstījusies acīmredzami. Kā lielākās, tiksim, pozīcijas no Eiropas fondu apguvis, mēs varam nosaukt rentgen iekārtas iegādi, ultrasonogrāfu iegādi, mamogrāfijas iekārtas iegādi un arī vēl finansējumi. Ietvaros dabūsim operācijas zālei, operāciju galdam, finansējumu anestēzijas iekārtei. Un, protams, lielākā sadaļa ir mūsu ieplānotie remonta darbi, kas ir slimnīcas vecā korpusa daļā. Savukārt dzemdību nodaļas izveide par vienu no modernākajām valstī ir panākta pateicoties ilgadējai sadarbībai ar Pētera Avena fondu paaudze, kas slimnīca atbalsta jau kopš 2012. Gada. Katru gadu viņi ar vienu atcerās par mums un ja tiek saskaņotas nepieciešamas piegādes, pamatā tās viss ir saistītas ar bērnu un grūtnieču, dzemdētāju veselības aprūpes pakalpojumiem. Šajā gadā ir iegādāts ultrasonogrāfs tieši nodaļā, dzemdību nodaļā, un kas arī ievērojami uzlabo dzemdētāju grūtnieču aprūpes šos te periodus, kā arī pēcdzemdību periodu. Tas ir portatīvais sonogrāfs, teiksim, eksploatācijā ļoti ērts, parocīgs. To tā brīdī es tā kā skatos pēcdzemdības, arī jāpieram grūtnieces, kaut kas neskārs vai nejūtoņus vai kas. Viņš ir ļoti noņemams no statīva, pārnēsājams. Teiksim, es viņu paņemu un aizēju, tā kā portatīvais uz rokas ir paskatos visu izskatu. Nu, ļoti patīk šis dāvinājums. Mēs esam lokālā līmeņa slimnīca, bet es uzskatu, ka mūsu aparatūra ļoti daudzos līmeņos ir spējīga konkurēt ar šiem perinatālās aprūpes centra aparātiem. Tas mums ir jāsaka paldies Pētera Avena fondam. Mums ir iegādāts dzemdību galds, mums ir iegādāti kardiotokogrāfijas aparāti. Mēs varam vienlaicīgi trīs māmiņām pielikt šos augstu sirdstoņu pierakstus. Mums tagad ir sonoskopijas aparāts, arī slimnīcā tika nopirts lielais sonoskopijas aparāts, kur izmanto grūtnieču novērošanai grūtniecības laikā. Jaundzimušu aprūpes inkubatori. Es uzskatu, ka šī sadarbība ir ļoti veiksmīga un mēs ļoti priecājamies par to. Kā piebilst slimnīcas personāls, telpu funkcionārā un vizuāla atbilstība mūsdienām ir panākta pateicoties ziedotāju Jurija Šeflera atbalstam, kā arī novada domes un slimnīcas vadības ieinteresētībai. Es uzskatu, ka slimnīca ir ļoti pievilcīga, teiksim, un arī ļoti daudzi, kas šeit ir pabijuši no citām slimnīcām, no firmām, lektori, kas mums brauc izvest tālāk apmācību no Rīgas klinikām, viņi visi ir tiešām patīkami pārsteigti par to, ka mums ir šāda nodaļa. Kas ir spējīga konkurēt. Par to uzskatāmi skaitļos liecina arī pagājušajā gadā pieņemto dzemdību skaits. Mums piedzima 355 bērniņa nodaļā. Tas ir nu, tā rēķinot, kā mēs smējamies bez svētku dienām, katrā dienā viens bērniņš. Paldies, jāsaka, blakus novada iedzīvotājiem, kur izvēlās mūsu dzemdību, arī dakterēm, pie kurām viņi ir uzskaitē. Viņas, šīs māmiņas, kas brauc pie mums dzemdēt, jo sadarbība mums ir laba, mums ir gulbenis, mums ir cēsu puses. No cēsīm vecmāte Reķi ļoti iesaka mūsu dzemdību nodaļu. Mums brauc no Alūksnes, no Balvu novada, no Jēkabpils brauc kādas meitenes dzemdēt, tā kā mēs par to esam ļoti priecīgi. Arī šīs gads Madonas slimnīca dzemdību nodaļā iesācies veiksmīgi. Ar pirmo puisīti 1. Janvāra rītā, janvārī pasaulē nākuši 19 bērniņi, uz šobrīdi februārī jau 13.